kārtīgs darbs spēj radīt iedvesmu. Dāvanu serviss LV. Startautisks uzņēmums, kura pakalpojumi pieejami 8 valstīs. Latvijā lielākais dāvanu karšu veikals. Liels piedāvājumu klāsts, vairāk kā 800 dažādas dāvanas. Dāvanu serviss LV piedāvājumā vēl nebijis piedzīvojums. Brauciens ar sarkanu Ferrari F360, kas ļauj izbaudīt 400 zirgspēku lielo jaudu, pašam sēžot pie stūres. Mums nesen bija pagājušajā gadā, konkrētāk mums bija īsta Formula 3, kur varēja braukt ar šo pat 333 trasi. Un šogad mēs izdomājam pamēģināt kaut ko jaunu un jau dot cilvēkiem pašiem iespēju būt pie stūres. Tā kā atsaucība ir liela, mēs visu laiku attīstamies, mēs visu laiku izdomājam kaut ko jaunu, kā pārsteigt mūsu klientus, kā pārsteigt cilvēkus. Un es domāju, ka mēs tikai turpināsim augt. Noteikti jābūt braukšanas apliecībai, derīgai. Citādi ir jāmāk, protams, braukt, bet tas arī principā ir viss, ja šie braucieni notiks visu vasaru pašlaik. Un ir plānoti braucieni jau apstiprināti maijā, ir apstiprināti jūlijā un ir apstiprināti augustā. Tālāk mēs skatīsimies, kā būs, iespējams būs arī daudz vairāk viņu, bet pašlaik vietas ir, cilvēki arī ir, tāpēc visas iespējas ir izmēģināt visiem, kas gribētāji, visiem gribētājiem. Viens no pirmajiem, kurš tika pie tā goda pastūrēt iespaidīgo superauto, bija Kristaps no Rīgas. Viņam braucienu uzdāvinājusi draudzene. Patika. Ideāli. Vai pierast vienkārši, kad reāli, kad tev pierod, ka tu bišķīt ieņem tā kā bišķīt atstarpes ar mašīnām, ko uzgāzēt, vienkārši krēslā iekšā. Nenormāli labi īstenībā. Vai poši. Spasība. Oi. Kočiņi panrāvilas. Sākumā nezināju, ko gaidīt, zin kā, kad instruktors iedarbināja mašīnu, ka bišķi pagāzēja, tā likās riktīgi labais ir. Tā kā pats tiku, arī sākumā tā ļoti uzmanīgi, jo baigi zemā un Rīgā mums tie ceļi un tās barģūras baigi lielās. Tā lēnā garā. Tikām uz Kārļa Ulmaņa gatves virs un, protams, visi noteikumi robežās, bet nu tā, ka nu... Pie Luksafora, kad riktīgi zaļais iedegās, ko uzgāzē, nu tad ir spridzeklis riktīgs. Tā, ka nu... Ui! Labais. Baigi patīk. Kādēļ izbaudīt šo pieredzi? Atbilde ir vienkārša. Tas taču ir Ferrari. Sāksim ar to, ka pie mums Latvijā ir daudz labas mašīnas, bet es neesmu redzējis nevienu tik ļoti skaistu un labu mašīnu. Un šī ir šausmīgi jaudīga lietiņa, kurai ir 400 zirgu spēki un viņa ir arī skaista. Es uzskatu, ka šis ir kaut kas, ko katram sevis cienāšam automīlim ir jāizmēģina, un ne tikai. Principā šis varētu patikt pilnīgi jebkuram, vai tas dabūjis tiesības tikai vakar, vai tev ir jau stāžs 10 gadi, tāpat šādu braucienu izbaudīs pilnībā. Es uzskatu, ka šī dāvana varētu būt piemērota pilnīgi jebkuram cilvēkam, tāpēc, ka skaistas lietas patīk visiem, jaudīgas lietas arī patīk visiem, un šeit ir pilnīgi viss šis vienā jaudīgā ierīcē.